Jā, šitā egle. Šitā ir tad kārtīga forša egle pareiziem rakstiem. Vai ne? Kāpēc? Tiešām fantastiska egle. Pareiz egle. Ei, nu ei! Bet tā ir īsta. O, jo, tā nav no gabaliem salikta. Tā ir kā vajag egle. Tā ir tā kā vajag egle, tā ir īsta egle. Malači. Tur jau koks, šitas skats. Ah! Nu, baigi. Respekts tiem, kas to visu uztaisīja. Aha! Šitie gan es atšķirtie. Šitie tikai uz pašu koku, bet visi šitie te ir mākslīgi pielikti. Bet tāpats pa smuko. Okay.